4. maijā Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienā laipni aicinām visus uz Brīvības ielas stāstiem un svētku pasākumiem Rīgas pilsētā. Stāsti sākot no Brīvības pieminekļa dažādos punktos uz Brīvības ielas līdz pat Brīvdabas muzejam. Brīvības laukumā pie Brīvības pieminekļa dažādi pasākumi visas dienas gaitā. Sākot ar tradicionālo ziedu, Latvijas ziedu nolikšanas ceremoniju, pa dienu dienas koncerts ar Dzels Svilku jauno Jāņu orķestru un Iļģu piedalīšanos un lielais vakara koncerts, kur dziesmoti kopā iziesim cauri visai Brīvības ielai kopā ar pazīstamiem solistiem un kori. Tālāk! Veseli trīs pasākumi zem nosaukuma Brīvības ielas fórums. Diskusiju, lekciju un sarunu teltis trīs dažādās vietās. Šeit esplanādē par tēmu Brīvība domāt. Runāsim par politiku, runāsim par psiholoģiju un runāsim par sabiedrību. Laipni aicināt arī ģimenes ar bērniem, kur vesels trīs teātri izrādes visas dienas gaitā no 12. Līdz 18.00 un leļu paraugu demonstrējumu un darbnīcas. Dodamies pa ielu tālāk pie Dailes teātra Brīvības fóruma telts, kur runāsim par paaudzēm, par izglītību, par to, kā mainās ne tikai cilvēki, bet mainās arī pilsētas, kādas tās iespējams būs nākotnē. Un par to, kā tad ir dzīvot uz Brīvības ielas, stāstīs tie, kas šeit dzīvo un tie, kas ir strādājuši daudz gadus. Pārējiem pāri ielai. Vidzemes tirgu sadarbībā ar Dirty Deal teatro top interesants projekts, kur mēs visi varēsim burtiski iesoļot kā ekskursijā Latvijas nākotnē. Ar simto autobusu, kurš arī būs tajā dienā un kurā varēs uzzināt šo to interesantu par Brīvības ielas vēsturi, braucam tālāk līdz VEF kultūras pilī. Liels pasākums svētki VEF pilsētā, veselas divas skatuves, Brīvības fóruma telts, plus arī ļoti daudz radošo darbnīcu, muziķu no Latvijas, no ārvalstīm, gan sports, gan tehnoloģijas, vienmēr sakot, ir jāiet un jāskatās. Un tad, nu, kad visur tur ir būts, visu laipni aicināt uz Brīvdabas muzeju, arī no 12. Līdz 18.00. Ļoti vienkārši iesim kopā rotaļās, klausīsimies, kā spēlē kapeles, bērni varēs darināt mālas, vilpauniekus apģērbt lēlītes Latvijas tautas tērpos un tam līdzīgi. Tā kā visas dienas garumā laipni aicināt uz svētkiem!